onkoloģisku slimību ārstēšana ir cīņa ar laiku, tādēļ agrīnai diagnostikai ļoti izšķirīga nozīme šajā visā procesā. Mēs pētījām vairākus soļus, kas attiecās uz jaundabīgu audzēju agrīno diagnostiku, sākot ar ikgadējām profilaktiskām pārbaudēm pie ģimenes ārstiem, tad turpinot jau ar specifiskām profilaktiskām regulārām pārbaudēm, tā saucamajiem vēža skrīningiem Latvijā. Un tad, ja jau ir konstatēts kāds aizdomas, tad mēs vērtējām arī, kā darbojās praksē 2016. Gadā ieviestais zaļais koridors, kas pārēdz prioritāru kārtību pacientiem ar aizdomām par slimību tieši agrīnas diagnozes noteikšanai. Un visos šajos rādītājos rezultāti ir slikti. Mums profilaktiskās pārbaudes 5 gadu periodā, pat pieņemot, kad ir arī ģimenes ārsti un pacienti, kas šāda veida pārbaudes pilnībā vai daļēji veids kādu ikgadēju vizīšu ietvarā, bet kopumā skaits, kas ir reģistrēts datu bāzēs, ir tikai 14%. Attiecībā uz vēža skrīningu, kur atsaucības rādītāji dzemdas kakla krūts vēža skrīninga gadījumā vēlamie un plānotie Latvijā un Eiropā rekomendēti ir ap 70%, tad mums ir ap 40% dzemdas kakla vēža gadījumā savukārt attiecībā uz zarnu vēzi vai prostatas vēzi. Šajos skrīningos atsaucība ir vēl zemāka. Prostatas vēža skrīnings ir ievies 21. Gadā, tur atsaucība šobrīd ir 2%. Bet tā ir cita problēmas puse. Ja tā es saprotu, viena ir tā, ko valsts, par ko mēs arī noteikti runāsim tūdaļ, ko valsts var sniegt, garantēt, cik ātru šo koridoru nodrošināt, un otra ir pacienta puse, viņa atsaucība. Ja tiek dota iespēja nākt uz skrīningu un tā netiek izmantota, tad jau, bet tā arī tomēr ir vēl ārstu loma šo apzinīgumu mudināt, kā jūs teikt. Pilnīgi noteikti, tur ir daļa, kas ir pacientu līdzestības jautājums. Un gan pacientu informētību un pastāvīgas rūpes ikdienā par savu veselību, bet mums ir jārēķinās, ka Latvijā šī līdzestības kultūra nav pietiekama, ir zema, teiksim godīgi, un līdz ar to tas uzliek vēl papildus slogu veselības aprūpes sistēmai tieši šajā motivēšanas ziņā. Un tādēļ mēs skatījāmies, jo pirmais saskarsmes punkts, jebkuram pacientam ar veselības aprūpes sistēma ir caur ģimenes ārstu. Tas ir tas galvenais motivētājs un kā šī sistēma darbojās. Un vērtējām dažādus kritērijus, kur ir gan nepietiekamais ģimenes ārstu skaits, gan viņu kapacitāte, paaudžu nomaiņa, pats, ņemot vērā to, ka daudz ģimenes ārstu tuvojas pensijas vecumam, ārstniecības personu skaits šajās te ģimenes ārstu praksēs tajā pašā laikā no veselības resoru puses ir rasts finansējums dažādiem motivējošiem pasākumiem arī ģimenes ārstiem, lai viņus atbalstītu, ja šie rādītāji uzlabojās un, diemžēl, arī tie nedod vēlamo rezultātu. Aplīņas kundze, nu, man droši vien tāds ļoti vienkārši, bet nu, droši vien viss sarežģītākais jautājums, ko darīt? Vai ir nu, tādi, teiksim, jums tādi ļoti skaidri redzami norādījumi, ko darīt valstī, ko darīt cilvēkam? Cilvēkam noteikti ikdienā neaizmirst par to, ka ja mums arī neliekās, ka mums ir kāda simptoma un šķiet, ka mēs esam veseli, tad tādas pastāvīgas pārbaudes ir regulāras ir nepieciešamas. Izmantot tās iespējas, izmantot tās vēstules, kuras mēs saņemam aicinot uz skrīningiem un, protams, arī veselīgam dzīvesveidam, ne tikai onkoloģisku slimību gadījumā, bet kopumā kā profilaktiskam pasākumam ir sava vieta un loma. Bet attiecībā uz sistēmu, es domāju, Ir, protams, ja mēs runājam par zālēm, kas ir nepietiekama finansējuma jautājums arī tajā skaitā, tomēr revīzijā mēs gājām, skatījāmies procesu, vērtējām procesu, vai tas darbojās efektīvi. Un tādēļ tur arī ir noteikti iekšējās rezerves, jo ne visu risina ar finansējumu. Ir svarīgi, kā mēs organizējam šo procesu. Nu, piemēram, pacientu kompensējumie medikamenti. Es saprotu, ka tur varētu būt problēma ar to, nu, jums izriet, nu, jūs teiktā, ka pietiekami nav apzinātas tieši tās vajadzības vai tās zāles, ko vajag kompensēt, ka tas saraksts īsti nekorelē ar realitāti, vai tā ir? Jā, tieši tā arī ir. Mēs skatījāmies un salīdzinājām kompensējamo zāļu saraksta saturu atbilstoši starptautiskām vadlīnijām, pēc kurām ārstēšanas procesā vadās mediķi.
Un tā atbilstība ir vienkārši dramatiska. Ja mēs vērtējām 11 izplatītākās audzēju diagnozes, tad Latvijā atbilstoši Eiropas standartam var ārstēt tikai olnīcu un nemetastātisku zarnu vēzi. Tik ļoti slikti ir mūsu situācija attiecībā uz kompensējamo zāļu sarakstu. Bet, ja mēs skatāmies no procesa organizācijas viedokļa, kur ir trūkumi un kur ir iespēja uzlabot, šobrīd tāda ekskluzīva iniciatīva iekļaut zāles sarakstā, nu vismaz pieteikt iekļaušanai zāles sarakstā, piedaļ farmācijas industrijas pārstāvjiem, tātad zāļu ražotājiem un lieltirgotājiem. Un mums valstī, tas, ko mēs revīzijā sakām, trūkst saimnieka valsts pusē par šo sistēmu, kas apzinātu, uzraudzītu, kas mums tur ir, kas mums tur trūkst, kas ir novecojis, kam ir jānāk klāt. Un arī analizētu to, kāda ir sabiedrības veselības rādītāji un kuras ir tās prioritātes, kur ir tie caurumi un robi, kur mums ir jāizpild kompensējamo zāļu sarakstā pirmām kārtām, jo, protams, ka resursi ir ierobežoti. Un tas tā kopumā būs vienmēr. Tādēļ tai prioritizēšanai ir jābūt ļoti skaidrai un caurredzamai. Lai arī veidot uzticību no sabiedrības puses tai sistēmai.